Šobrīd es esmu ezera vidū, kaut kāds nepilns 10 km no vietas, kur es domāju nakšņot. Ceļš ir grūts, pagājušas nakts vētras apūtas sniegu uz takām, un viņas galīgi nav labi sapakotas, bet es nedomāju, ka ir kaut kas. Ir kaut kādas takas, kādām viņiem būtu jābūt vieglākām vai grūtākām. Viss ir tāds, kāds viss ir. Un to arī es šeit mācos. Lūk. Tāpat tās kā kilometri. Šeit nav kilometru. Šeit ir soļi var būt. Katrs solis. Vai šeit ir kalni. Ezeri. Šeit laikam nav laika, varbūt šeit ir diena un nakts. Suņi ir vairāk kā izbrīnīti. Viņi ļoti, es domāju, nobrīnījās pagājušās nakts vētru. Tāpēc tās kā kājas. Tomis reja uz kalnu, kudrā arī uz kalnu reja. Nezinu, ko viņi tur ieraugu, jo es mēģinu ieraudzīt kaut ko, ko neko neieraugu. Tālūk. Un vēl es sāku domāt, ka varbūt skudra nav vainojama pie kamanu pārtikas noiešanas, jo viņai nekas īsti vēl nenāk ārā. Un bāriens būs bijis velts. Ja nu vienīgi tas nenāks vēlāk un tā kā daudz. Bet nu tā. Šodien ir burvīga.